Bet cik maksā viena kakla skriemeļa datortomogrāfija? Tāds matemātisks uzdevums bija jārisina kādam mūsu 4. Studijas skatītājiem. Cik dīvaina var būt apmaksas kārtība un kakla skriemeļu skaitīšana, ja vēlies veikt datortomogrāfiju? Vēl, kad pierakstījos, pajautāju, cik mans prieks maksās, man atbildēja 14,23. Noteiktajā laikā, noteiktajā datumā samaksāju, aizdevos uz kabinetu, iegāju iekšā, viss kārtībā, viss jauki. Kur man apstījās čeku manu un paziņoja tādu lietu, ka pa vienu pacientu iemaksu var veikt tikai 3 skriemeļu datoru tomogrāfiju, bet man kā izrādes 7 skriemeļu, bet lai cik jocīgi nebūtu laikam visiem cilvēkiem. Un ja es gribu visu kakla skriemeļu datoru tomogrāfiju, man jāveic otru pacientu iemaksu. Tātad vai nu ņem un izvēlies, kurus 3 skriemeļus bildēt vai maksā 2 reizes, lai tomogrāfija tiktu veikta visiem skriemeļiem. Ja man no sākuma uzlikt 28 eiro samaksāt, es pat nepiefiksēju atšķirību samaksāt, aiziet viss kārtībā. Nu, ja vieni 3 maksā vienu pacientu iemaksu, tad otrie 3 ir vēl vienu pacientu iemaksu, un gala rezultātā man tas 7. Laikam sanāk tā kā dāvana. Jāpiebilst, ka procedūra bijusi tikai viena, kaut maksāts 2 reizes. Lai noskaidrotu, kāpēc šāda atgādinājuma, vēršamies Nacionālajā veselības dienestā. Šāda situācija droši vien varēja sanākt tādā gadījumā, jo no šī gada 1. Janvāra ir mainījušies drusciņu noteikumu kārtību apmaksa pacientu, jo neatkarīgi no veikto skriemeļu skaitu pacients maksā vienu pacientu iemaksu 14,23 €. Par pārējiem skriemeļiem valsts samaksā ārstniecības iestādē. Bet kāpēc tad šajā situācijā tomēr šo cilvēku nosūtīja vēlreiz samaksāt 14,23 € kā viņš arī pat izdarīja? Nu, šinī gadījumā ārstniecības iestāde rīkojusies nepareizi. Pacientam bija jāmaksā viena pacienta iemaksa 14,23 €. Pacientiem ar politraumām, piemēram, pārbaudot mugurkaulu, tiek veikt izmeklējumu visam mugurkaulam. Un vēl pagājušajā gadā pacientiem bija jāmaksā 11 pacienta iemaksas, kas sastādīja vairāk nekā 150 €. Taču no šī gada ir jāveic tikai viena iemaksa. Edgaram, kuram skriemeļus skaitīja vēl pēc pagājušā gada normām, ar čeku ir jāgriež ārstniecības iestādē un jāraksta iesniegums, lai atgriež nepamatot iekasēto pacienta iemaksu.